Pirms 10 gadiem viss sākās ar kladi, kur bijusī bibliotekāra pierakstīja ciema mājas un iedzīvotājus. Tagad Naukšēni var lepoties ar savu interaktīvu vēstures ekspozīciju. Bibliotekāra, kura uzņēmās vietējās vēsturnieces lomu nu jau pensijā, bet savu darbu nepamet un kopā ar citiem naukšēniešiem veido jaunas ekspozīcijas. Man šī lieta patīk, tāpēc, ka man ir žēl, ka cik daudz kas aiziet bojā un neviens nezin un neuzzinās nekad. Ja mēs vēl tagad nesāksim neko darīt, tad vēl. Laika gaitā postā aizgājušas mājas tā, ka pat to pamats vairs nevarot atrast. Liecības Latvijas arhīvā ir, bet neviens neko arī neatceras. Pirms 10 gadiem atmiņas par mājām, kuras bijušas un vēl ir saglabājušās no senākiem laikiem, sāka apkopot tieši šeit, Naukšēnu bibliotēkā, ciklā seno gadu stāsti. Sākumā cilvēki tika aicināti pa vienam, tad kopā ar kaimiņiem. Visu, ko naukšēnieši stāstīja, Brigita Ceriņa ar roku pierakstīja kladē. Pēc tam, ka man tā kladīte bija daudz maz sapildīta un es vairāk nekādu informāciju nekur neguvu, tad ņēmu pēc alfabēta visu tās mājas sarakstīju datorā. Pēc tam pārsūti šeit uz bibliotēku, jo es jau tad biju pensijā aizgājusi. Tagad Naukšēnu bibliotekā ir Sarmīta Praudiņa, un viņa pēc tam, kad Brigitas Ceriņas apkopoto informāciju apskatījusi, iedomājusies, ka jāizveido karti ar visām agrāko laiku un mūsdienu mājām, kurā iekļaut visu savākto informāciju. Karti paredz izveidot līdz šim rudenim. Vēl mēs tagad braucam pa Naukšēnu novadu, iepazīstamies, kā tas ir bijis dabā. Sameklējām cilvēkus, kuri kādreiz tur ir dzīvojuši, kuri var kaut ko pastāstīt. Te mums būs telpa, kur stāvēs šis ekrāns. Šī ir tā vieta, kur būs. Jā, tur viņš būs piestiprināts. Muzeja krājuma glabātāja Diāna Glušonuka apņēmusies vasaras laikā nofotografēt visas teju 600 vietas tādas, kā tās izskatās tagad, un izveidot vēstures apkopojumu ar visām fotogrāfijām, kas par dzīvi Naukšēnos ir bibliotēkas un nu jau arī muzeja rīcībā. Paralēli jau savāktajai informācijai vietējie cilvēki uz muzeju nes arī liecības par savām dzimtām. Nu, rekur visi māju nosaukumi, fotogrāfijas, par visiem cilvēkiem, kas tajās mājās ir bijuši vārdu uzvārdu bērni. Nu, to viss es noskanēju un tas tiks izmantots šajā projektā likts klātība. Muzejā šajā laikā savākt arī informāciju par izsūtītajiem naukšēniešiem un lāčplēšu karavīru ordeņu kavalieriem šajā pusē, kas arī sasaucas ar bibliotekā apkopoto. Laura Akmentiņa, Andris Gultmanis, Vidzemes televīzija.